Re, viss ēters ir te! Un šobrīd turpināsim ar kādu no šī rīta aktuālajām sarunām. Lai arī jau pērn, Eiropas komisija publicēja Eiropas vēža apkarošanas plānu, kas paredz pacientiem piekļuvi visaptvarošiem vēža centriem, Latvijā šāda īpaša akreditēta vēža centra nav bijis. Taču tāds top – Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas paspārnē. Par to, kā pie mums veicies ar šādu centru izveidi, un arī kā valsts vēl plāno palīdzēt krūts vēža pacientiem izprast slimību un tikt pie ārstēšanas, saruna turpmākajās minūtēs mums pievienojas krūts ķirurģe Krista Arcimoviča un radioloģe diagnoste Ilze Eņģele. Labrīt! Labrīt! Vispirms, mēs gribētu sākt ar to šīsdienas plānoto tiešais diskusiju, varbūt, pirms vērsties pie vēža centra par tātad krūts vēža pacienta ceļš. Diskusijas nosaukums, es saprotu, ka tas saistīts ar pilnu pacienta ceļu, no norientēties iespēju piedāvājumā, tik līdz diagnostikai, līdz ārstēšanai. Kā jūs raksturot, kā šis ceļš ir pat laban, cik līkumots un cik garš? Noteikti varat droši papildināt vienotru. Uzsākot šo klīniskā ceļa izveidi, mēs aptvērām esošo situāciju un, protams, konstatējām nepilnības. Un dažas no šīm nepilnībām ir labojums slimnīcas iekšienē, bet dažu uzlabojumiem mums nepieciešams NVD atbalsts. Šobrīd, protams, mums pietrūkst koordinātors, māsa, kas jau ir apsolīta, ka būs tāda datu sistēma, kurā mēs varētu veikt veiksmīgu uzskaiti. Bet tajā pašā laikā jau klīnisko ceļu izveides procesā ir notikuši daži uzlabojumi, kā piemēram ir pilnveidota mūsu apspriežu zāle, mums ir jauns multidisciplinārs monitors, un mēs varam nodrošināt pilnvērtīgus konsīlijus un šīs te sanāksmes. Tā kā jau ir notikuši uzlabojumi jau procesa laikā. Jā, bet nu būsim godīgi. Krūts vēzes, tā atklāšana, nu, tas ļoti daudz atkarīgs, cik atbildīgi ir sieviete pret savu veselību vai regulāri iet uz pārbaudēm. Vai regulāri veic skrīningus. Kāda mums vispār ir situācija pat labā tieši ar krūtsvēža saslimšanu Latvijā? Krūtsvēža saslimšana ir visbiežākā vēža lokalizācija tieši sievietēm. Un, protams, ļoti, ļoti svarīgi, jo agrīnāk mēs atrodam šo slimību, jo labāk viņa ir ārstējama. Pēdējā dati par Latviju mums ir 2017. Gads. Tas ir nedaudz vairāk par 1100 sievietēm ar pirmreizē diagnosticētu krūts vēzi. No 2017. Gada tālāku datu šobrīd mums, diemžēl, nav pieejami. Savukārt, krūts vēža saslimstībai ir tendence palielināties. Un Rietumu Eiropā šī tendence saslimt ar krūts vēzi faktiski skār dzīves laikā katru 8. Sievieti. Es pareizi sadzirdēju, no 2017. Gada nav sistemātiski dati. Netiek apkopoti? Jā, mums uz šobrīd tā ir viena no problēmām, ka mēs Latvijā netiek veikta vēža pacientu uzskaita. To veica līdz 2017. Gadam slimību profilakses kontrolas centrs. Uz šobrīd tas ir pārtraukts. Un arī šī te akreditācijas centra izveides ietveros, un mēs ļoti ceram sakārtot arī šīs nepilnības. Tas noteikti ir jautājums atbildīgajiem amatpersonām, ko mēs arī pajautāsim. Tad, kad viņi būs pie mums studijā. Bet noteikti jāatzīmē arī un jāuzsver vēl un vēl, kaut gan daudz par to esam runājuši, ka krūts vēzis ir arī tas, kas, nu, salīdzinoši ļoti labi padodas ārstēšanai, ja tiek ātri atklāts. Jā, protams. Jo agrīnāk atklājumu krūts vēzi, jo iespējams audzējošāka ir terapija. Un šeit arī vēlētos vērsties pie skrīninga populācijas vecuma sievietēm, tad ļoti liels un draudzīgs aicinājums nākt veikt šos skrīningu izmeklējumus, kad jums nav nekādu simptomu, kad jūs esat veseli. Uz skrīningu tiek aicināti pilnīgi veseli cilvēki, kuriem nav nekādu sūdzību. Un jo agrīnāk mēs atrodam, jo gan saudzējošāka var būt ķirurģija, gan saudzējošāka var būt arī šī sistēmiskā terapija, no kuriem, manuprāt, ir tādas varbūt vairāk tā kā bailes vai mīti vai nepārliecinātība, tad ļoti daudzos gadījumos, kad vēzis ir atkalāts agrīni, šī sistēmiskā terapija var būt arī, ka nebūs nepieciešama. Šie aicinājumi, saprot, nav tikai šobrīd no jums televīzijā, bet arī tiek personiski sūtīti cilvēks uzmanības. Protams, skrīningu vecumā, jā. Šodienas diskusijā, kas tad būs galvenais uzsvers, par ko
Tātad ir izstrādāti klīniskie ceļi, kas ir domāti gan ārstiem, mediķiem, gan arī pacientiem. Un tieši šobrīd mēs vēlamies aicināt pacientus papildināt un iesaistīties šo ceļu pilnveidē. Un ir izstrādāta arī anketa, un pacienti tiks aicināti aizpildīt šīs anketas, un anketu rezultāti tiks apkopoti un noteikti izmantoti pilnveidē, lai šis ceļš patiešām būtu noderīgs un praksē izmantojums un tāds vērtīgs produkts. Tā ir tiešām tad viena no pirmajām reizēm, kad pašiem pacientiem tiek jautāts, ko viņi vēl gribētu labot vai mainīt, vai tas tomēr ir process, kas visu laiku jūs pieļauju vajadzētu tam notikt un kaut kādu atgriezenisko saiti saņemt no tā, ko pacienti domā par. Procesa laikā mums nepārtraukti ir bijusi saistība un koordinācija ar pacientu organizācijām, bet šajā reizē tieši pašu cilvēku iesaista pacienti, kas ir pārslimojuši krūts vēzi, kam ir bijusi saistība, vai kuriem rādi ir gājuši cauri šajā ceļā, ir laipni aicināti izteikties par to, kā vēl varētu uzlabot un kas ir tas, kas tieši pietrūkst. Jo mēs kā speciālisti varbūt nevienmēr redzam to pacientu no pacienta prizmas. Viena lieta, kas pietrūkst gadiem ilgi, tas ir finansējums dažādu veidu ārstniecībai. Mēs nesen šeit mūsu studijā runājām par jauno vēža apkarošanas plānu, kas, kā saka, ārsti ir ļoti labs, bet no šobrīd tas pieejamais finansējums apmēram ceturdaļas īstenošanai esot tikai, diemžēl, iezīmēts. Kāda ir situācija tieši ar krūts vēža ārstēšanu, ar finansējumu, medikamentiem, izmeklējumiem, vispār, kas ir nepieciešams pacientam? Mums bija ļoti garš lietu saraksts, kas mums nepietiek. Mums bija tikšanās arī ar NVD, kas, manuprāt, bija ļoti veiksmīga. Bija ļoti atsaucīgi NVD pārstāvji. Un, protams, finansējums ir tik, cik viņš ir, bet pie esošās situācijas, manuprāt, tiek veikts labākais. Un mēs cerēsim tiešām uz labu iznākumu. Un par to pacientu iesaisti, tad vēlreiz šī vēža centra izveidošanā klīnisko ceļu arī precīzākā izveidē, to var arī paši kaut kur ieiet atrast šo anketu kādā veidā, vai tas ir tikai tādā izlases kopumam noteiktam paredzēts? Tā būs publiski pieejama slimnīcas mājaslapā, un tā tiks arī prezentēta un būs Trakus, pieejama. Jā. Jā. Sarunas noslēgumā, domājot par krūts vēzi, kas ir izplatīta saslimšana, par to, lai mazinātu pēc iespējas šī slimības izplatība, varbūt kāds pāris ieteikumi no jums, mūsu skatītājiem. Ko šodien izdarīt savas veselības labā? Jā, tad numur viens – uzsākt laicīgi, negaidot sūdzības, saņemot šo vēstuli, atsaukties, būt drosmīgiem, būt apņēmīgiem, aiziet veikt izmeklējumu, mamografijas skrīningu izmeklējumus, vislabāk ir veikt vienā iestādē. Un arī, ja sieviete atrodas ārpus mamografijas skrīningā uzaicināto cilvēku vecuma, tad arī, ja jums ir kādas sūdzības vai jums ir kādas neskaidrības, mēs esam ļoti atvērti, mēs ļoti labprāt paskaidrosim, vai tam ir pamats, vai risks ir paaugstināts, ar kādu izmeklējumu metodu labāk uzsākt izmeklējumus, labāk veikt pārbaudes, kur to var darīt. Mēs esam ļoti atvērti un ļoti labprāt palīdzēt.